Re, viss ēters ir te! Koalīcijas partija Nacionāla apvienība ir iesniegusi grozījumus izglītības likumā, kas paredz pamatizglītību nodrošināt tikai latviešu, tātad valsts valodā. Atgādināsim, ka Saeima marta sākumā noraidīja partijas rosinātos grozījumus izglītības likumā un augstskolu likumā, kas būtu paredzējuši izglītību tikai latviešu valodā, skolās noteikti jau no nākamā mācību gada. Savukārt valdības partiju vairākums atbalsta pārēju uz mācībām tikai latviešu valodā īstenot 6 gadu laikā, sākot no 2023/24. Mācību gada. Un šorīt uz sarunu mums pievienojas izglītības un zinātnes ministre Anita Muižniece. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Par to arī mēs noteikti sāksim. Jā, tieši tā, šo tematu sākam. Nacionāla apvienība aicina ministru kabinetam līdz 1. jūlijam izstrādāt plānu pārējai uz izglītību tikai latviešu valodā. Es saprotu, pamat izglītības posmā. Kā jūs redzat, pēc kāda plāna tam būtu jānotiek? Man ir grūti šobrīd atbildēt, kas ir tieši tas, ko Nacionālās apvienības kolēģi sagaida, ņemot vērā, ka grozījumi ir noslēgusies sabiedriskā apspriešana. Grozījumi šobrīd attiecībā uz pārēju uz mācībām valsts valodā 3 gadu laikā ir saskaņošanās starp ministrijām. Koalīcijas kolēģi par to ir regulāri informēti, tā kā darbs notiek un mēs redzam, ka ja līdz noteiktajam termiņam, proti 24. maijam, arī no ministrijām tiek saņemt visi saskaņojumi laikā, mēs uzreiz varam operatīvi šos grozījumus izskatīt valdībā un nodot parlamentā. Vēl viens jautājums saistībā arī ar bērnu izglītību. Ukrainas bēgļu bērni gana daudz šeit ir mācās skolās, mācās ukraiņu vidusskolu, mums diemžēl tikai viena, mācās arī latviešu skolās, mācās skolās ar krievu valodas mācību valodu. Valdība vakar atbalstīja grozījumus, kas paredz, ka tātad no nākamā gada bēgļu bērni varēs mācīties tikai tajās skolās, kur ir latviešu vai ukraiņu valoda, kā mācību valoda. Kas notiks ar tiem bērniņiem, kas tomēr ir sākuši tagad mācīties krievu valodā? Tātad vēlreiz jāatgādina, mums nav tādu krievu skolu, vienkārši nav Latvijā. Visas mazākumtautību skolas arī posmā 1 līdz 6 īsteno vismaz 50% valsts valodā un 7. 9. Klases posmā vismaz 80%. Tātad būs gatavi un nebūs viņiem problēma? Šobrīd katram bērnam, kurš mācās arī šajā, vai tā ir mazākumtautību skola vai pamatizglītības programma, tiek nodrošināts papildus apmācības valsts valodai. Mēs ceram, ka nākamajā nedēļā beidzot varēsim valdībā izskatīt jautājumu par vasaras nometņu organizēšanu, jo tas ir ievilcies ne mūsu apstākļu dēļ. Dokumenti ir gan sen sagatavoti un iesniegti skaņošanai un arī mūsu sadaļa par nometnēm un izglītības atbalsta pasākumiem ir saskaņota. Kas tad ir tie apstākļi, kas kavē šo? Kas neskaņo? Tur ir vairāku ministriju pasākumi, gan veselības, gan labklājības, gan izglītības ministrijas. Es saprotu, ka finanšu ministrijai ar veselības ministriju bija jautājumi jāatrisina, bet arī vakar saņēmu apstiprinājumu, ka risinājums ir rasts, tā kā es ļoti ceru uz nākamo nedēļu, lai mēs beidzot varam gūt tātad līdzekļus, lai no valsts puses organizētu papildus nometnes, kurās, protams, iesaistīsim arī ukraiņu bērnus. Tieši tāpat arī līdz 13. maijam pašvaldības mums iesniegs, šobrīd ir aptauja, iesniegs informāciju par pašvaldību organizētajiem pasākumiem. Un tieši tāpat arī papildus bērniem, arī pieaugušiem, mums ir arī ukraiņas skolotāji nodarbināti mūsu izglītības iestādēs, ir šobrīd ļoti liels pieprasījums pēc valsts valodas kursiem, tātad tos mēs arī paredzam vasaras laikā papildus nodrošināt. Šobrīd ir 11. maijas, mācību gads jau tuvojas izskaņai. Sakiet, cik gatavi pēc ilgstošajām attālinātajām mācībām šobrīd skolēni galva pārbaudījumiem? Jā, un tiem, kuriem šobrīd nav galva pārbaudījumi, bet kas ir kārtojuši arī diagnostiskos pārbaudījumu darbus, ko liecina situācija? Šobrīd tātad, jā, notiek vidusskolas posma eksāmenu sesija. Par to gatavību mēs arī šajā raidījumā esam vairāk kārt sprieduši, ka arī ministrs nevar par katru vienu skolēnu atbildēt, bet kopumā šis gads, ko mēs lielākajā daļā esam pavadījuši klātienē, protams, ka ir devis lielu atspaidu, lai arī es no ministrijas puses varētu teikt, ka bērni būs gatavi, man nav nekādu šaubu, ka eksāmeni tiks nokārtoti un veiksmīgi varēsim to darīt arī nākamajā, turpināt tātad mācības gan augstākajā izglītībā, gan arī nākamajā mācību gadā. Pavisam īsi arī jā vai nē, obligātais eksāmens fizikā šī diskusija? Šobrīd nē. Šobrīd tas ir gads, divi, trīs vai vispār nekad? Īsi nesanāks, piedodiet, mums šodien, protams, desmitais turpināsies. Kamēr jūs esat ministre, tikmēr ne? Kamēr es esmu ministre, absolūti ne, jo mēs arī
pirms brīža bija lielvārdu pārstāve par šo te skolotāju labsajūtu un skolotāju profesijas prestižu, un kamēr mēs turpināsim uz tikko iesāktām reformām krāmēt jaunas izmaiņas, es atvainojos par izteicienu, tikmēr šajā valstī tie skolotāji tā arī jutīsies, ka tikko ir viena lieta iesākta, ir apstiprināts standarts, ir vēl kaut kas ir vajadzīgi jauna eksāmena, neviens tam nav gatavs, vispirms vajag mācību materiālus nodrošināt, tos mēs redzam, ka mēs varam izdarīt gada laikā, mums ir jānodrošina, ja mēs gribam runāt par obligātu fizikas eksāmenu, ka pilnīgi katrā Latvijas skolā ir iekārtot dabaszinību kabinetu, tur mums ir fondu līdzekļi pieejam no 24. Gada. Skaidrs. Un tikai tad mēs runāsim par obligātu. Jā, bet skolotāju labsajūtu noteikti atalgojums ietekmē arī. Jā, par plānotajām atalgojuma modeļu izmaiņām arī vēlēmies jūs jautāt. Ministrijā iepriekš uzsvēra, ka pie piedāvātos priekšlikumus apmierināt nebūs iespējams visus. Tas, ko mums rīt panorāmā iepriekš skaidroja pedagogs pārstāvošās arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga, ka jaunais modelis paredz, ka tiks samazināts finansējums pie Rīgas novada pašvaldību pedagogu atalgojumam, lai varētu palielināt atalgojumu Rīgas pašvaldību pedagogu. Sakiet, vai varat garantēt, ka jaunais modelis neparedz to, ka kādam atņems, lai citiem iedotu? Jā, es varu garantēt, ka mazāk nepaliks. Pilnīgi noteikti. Priekšlikumi saņemti ir ļoti dažādi. Ir lietas, par kurām mēs esam vienojušies, piemēram, pierobežas pašvaldībām, tātad pie Eiropas Savienības ārējās robežas bija vēlme paaugstināt šo te koeficientu uz 1,41, tas ir izdarīts. Tieši tāpat arī šī te izlīdzināšana, lai nebūtu nekāda samazinājuma, arī ir 3 gadu periodā paredzēta, ja tātad šo jautājumu pilnīgi noteikti. Bet tas, ka Rīgai ir jābūt vienādam koeficientam ar pierīgu, pilnīgi noteikti, un tas, ka pierīga šobrīd vēsturiski dzīvo ar lauku teritorijas paaugstināto koeficientu, arī ir fakts, un tam tā nebūtu jābūt, jo šobrīd Rīga un pierīga ir absolūti salīdzināmas vienības. Skolotājs pārstāvošā arotbiedrība pauž, ka joprojām darba grupā nav prezentēti konkrēti aprēķini jaunajiem atalgojuma modelim, un tāpēc 18. maijā arotbiedrība lems par protesta akcijām. Nu, arotbiedrība, protams, var lemt par protesta akcijām. Tātad darba grupa, kas strādā pie slodzēm, neskata šo te finansējumu modeli, tāpēc, ka tas ir mehānisms, kādā veidā mēra dotācija tiek pārdalīta tātad līdz šim skolām un pašvaldībām. Tas nav slodžu jautājums, līdz ar ko tas arī nav darba grupas jautājums. Kad ar arotbiedrību sēdēsieties jūs pati personīgi pie viena galda? Es šobrīd neatceros, bet šķiet, ka mums bija uzaicinājums uz tikšanos ar arotbiedrību. Es tagad datumu jums konkrēti nenosaukšu. Skaidrs, sakosim līdz. Vēl sarunas noslēgumā vēlamies jautāt arī par sportu. Nu, daudz sporta aktivitātes ir atsākušās noteikti šonadēļ, piemēram, Rīgas maratons. Sāksies piektdien arī pasaules čempionāts hokejā, kur mūsu izlases piedalās, protams, arī citas daudz aktivitātes. Bet tiek runāts, ka tiek plānots apvienot Latvijas Olimpisko komiteju un Latvijas Sporta federāciju padomi. Kāds ir tam skaidrojums un vai tas ir tāds prioritārs darbs šobrīd sporta nozarē? Nu, lai ieviestu skaidrību, tātad, protams, es esmu lasījis šīs vairākās intervijas un šos skaļos apgalvojumus. Valstī nav nekādu iespēju, tas nekad nav arī bijis mērķis, apvienot divas nevalstiskas organizācijas vai biedrības. Jā, pirms gada no ministrijas puses mēs paudām, ka arī ņemot vērā valsts kontrolas atzinumu, mums kā valstī ir nepieciešams viens partneris tātad šajā te naudas nodošanā un tālāk atskaišu saņemšanā, lai nebūtu šie te gadījumi, ko mēs piedzīvojām ar dubultajiem finansējumiem un tā tālāk. Un šobrīd nevalstiskās organizācijas, gan Latvijas Olimpiskā komiteja, gan Federācija padome ir aicinātas sniegt savu redzējumu par to, kā tad mums nonāk līdz šim te vienam partnerim. Redzējumi ir tiesa ļoti atšķirīga, mums ir 20. maijā sanāksme, bet valsts un ministrija nevar nekādu likvidēt, nekādu piespiedu kārtā apvienot, tas vienkārši nav iespējams. Bet tas ir stingrs, negrozams lēmums, nākotnē partneris būs tikai viens. Jā. Jā. Skaidrs, sekosim līdzi. Un gaidām 20. maijā tad varētu būt. 20. maijā mums ir tikšanās, un tad vai nozare iekšēnē ir panākusi kādu kompromisu, vai arī mums ir jānāk ar savu redzējumu. Bet jums šobrīd ir skaidrs, kurš varētu būt tas viens partneris? Es negribētu nosaukt šobrīd vienu organizāciju. Ir. Man ir padomā, protams. Nesauksiet, kāpēc? Nē,
nu, tāpēc, ka mums nav sarunas notikušas, tas nebūtu korekti šobrīd paust, jo nu, vienu manu iespējamo organizāciju vai līgumu partneri, kamēr mēs visi neesam pie galda apsēdušies un izrunājušies. Vai tas nozīmē, ka Latvijas Olimpiskā komiteja varētu tikt likvidēta? Neviens nevar, valsts nevar likvidēt Latvijas Olimpisko komiteju. Tas nav iespējams. Bet, ja nav finansējumi, tad jau... Arī jebkurā gadījumā, vai tā ir Latvijas Olimpiskā komiteja vai kāda cita organizācija, tas nenozīmē, ka Latvijas Olimpiskā komiteja paliek bez finansējuma. Tā ir savi mērķi, augstu sasniegumu sports, olimpiskās spēles, tam ir atvēlēti līdzekļi un viss. Nu, tas ir pilnīgi smuļķības. Nu, ko tātad, kā jūs minējāt, partneris būs viens, jums ir padomā kurš, bet jūs to šobrīd neatklājat.